Pēdējos gadus tieslietu nozara kontrolē Nacionāla apvienība. Nacionālās apvienības vadītāji Raivis Dzintars un Imants Parādnieks no maksātnespējas administratoru mafijas personīgi saņem milzīgas naudasummas, kas izskatās pēc prasta kukuļa. Manās rokās ir dokumenti, kas to apstiprina. Imants Parādnieks ir saņēmis vairāk nekā 500 000 eiro. Raivis Dzintars vairāk nekā 100 000 eiro. Skatoties uz šiem dokumentiem, ir pilnīgi skaidrs, kur ir Nacionālās apvienības saimnieki un īstie lēmumu pieņēmēji. Es, Juris Jurašs, turpināšu lietas saukt īstos vārdos un pamatot tos ar faktiem. Godīgi, drosmīgi, gudri.